Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Es esmu virsmāte Anita, un es jūs ļoti mīlu. Kas tad šobrīd notiek pasaulē? Tikai nebīsaties. Tie, kas prot dot, ar tiem nekas slikts nenotiks. Tā jaunā enerģija, ko sauc par sievišķo enerģiju, ir devēja enerģija. Ir tautas, kurām ir karma jāatstrādā. Ir cilvēki, kuriem tas jādara, un vēl nekad nav pavēlu to darīt. Bet viss mēs sāksim ar sevi. Es jau teicu, ka es ticu savai tautai un redzu rezultātu. Domājot par citiem, mēs domājam arī par sevi. Jā, tā ir cilvēka daba. Mēs varam būt iejūtīgi, līdzjūtīgi, mēs spējam palīdzēt. Bet droši vien, ka briesmām ir jābūt tik trakām, lai viena daļa vienkārši atmostos. Nu, paldies Dievam, ka atmodāties. Nu, man žēl tos, kas saka, kāpēc man kaut kas jādod, kāpēc man kādam jāpalīdz, jo, redziet, mums bērniem nekā nav, ne, mums bērniem ir. Labi, mums nav kārtības. Kārtība var ātri nodibināt. Lieko ārā un galveno uz priekšu. Un kārtība būs. Tas, kad šodien, līdz ar pavasari, jūs arī mostaties. Un ka es šorīt varēju tik daudziem pateikt pa telefonu, kad es ar tevi lepojos. Un es tiešām lepojos. Un ir jau ar ko? Jā, dzīvojām ilgus gadus, mūcām pa spundu mūs baroja. Bet šie pēdējie 30 jau nebija labāki. Mums par piemēru dev Eiropas vērtības. Un nu gan mēs redzam šīs vērtības. Cik cieši tā Eiropa tomēr ar Krieviju ir saistīta. Ar vārdiem vienu, ar darbiem pavisam kaut ko citu. Cik ļoti visi ražoja ieroči. Arī tad, kad piegādā čipus, bet piegādā jau raķetēm. Jā, tas ir noziegums. Cilvēks nav piedzimis, lai iznīcinātu. Cilvēks ir piedzimis, lai dzīvot. Un būt laimīgs. Jā, tiem, kam likās vēl nesen, viņi valda pār pasauli, un viņiem pieder viss. Kā tad viss? Tā saucamā pasaules ekonomika, tāda plika spekulācija, vien tik ir tā tad blēdība. Un nu tas viss nāk gaismā, tāpat kā visos gadus esmu dzirdējusi, kā es gribētu loterijā vinnēt. Nu, kuriens tad tā nav drodas, ko loterijā vinnē? Nu, to, ko samaksā citi. Kā tas manos acīs izskatās? Nu, vispār tāda zakšana jau vien tik ir, ņemot to, kas nav tavs. Patiesās vērtības var dabūt tikai un vienīgi ar darbu. Un šodien mēs redzam, nav svarīgi, kurā valstī cilvēks ir dzīvojis. Ka tie, kas bijuši vajadzīgā brīdī un vajadzīgā vietā un pēkšņi kļuva par miljonāriem un miljardieriem, var zaudēt pilnīgi visu. Jo tas nav godīgā darbā nopelnīts. Godīgā darbā var nopelnīt paliekošas vērtības, un tās nāk ļoti lēni. Un tikai tas, kas nāk lēni, tas nāk uz palikšanu. Neiet runa par to, ka vīrieši tiks nostumts pie malas. Tā nav. Lielākai daļai vīrieši ir arī sievišķā puse, un tāpat kā sievietēm ir vīrišķā puse. Vajag tikai līdzsvaru sevi atrast, un tad jau viss būs kārtībā. Ko tad sievietei no vīriešu vajag? Plecu, uz kur atbalstīties. Roku un galvu, uz kur paļauties. Un vairāk jau neko nevajag, un vīriešiem tāpat. Bet skaitot, kas man par to būs, un cik man kāds samaksās, un kā tas izskatīsies, mēs esam pazaudējuši dvēseli. Paldies Dievam, ka ne visi. Lielākā daļā jau ir. Jā, tas tā kā ar melnu plīvu, ar šī tums ir riņķī. Vara, nauda. Nekas tas nav. Un tas noteikti nav dzīvē galvenais. Paskatieties vēsturi, palasiet grieķu mītus. Ko tad tas cilvēks un tā cilvēks ar māti zemi, māti gaļu ir izdarījuši?
ņēmuši un ņēmuši un krauši kaudzē mahinācijas un schēmas. Un tagad neviens no viņiem nav lasījis tomēr to ļoti skaisto pasaku par zelta ziltiņu. Kas grib visu, tam nebūs nekā. Bet tāpēc jau pasaule neapstāsies un arī bojā neaizies. Mēs atkal sāksim visu no gala. Šobrīd neklausties internetu klačās, neklausties taisa internetu astrologos, ekstrasensors, neko šobrīd neviens nevar paredzēt. Bet viss ir atkarīgs tomēr no jums, kurā pusē jūs būsiet, gaismas vai tumsas pusē. Tātad tā rītdiena ir atkarīga no jums. Jo jums, mums visiem kopā, kādru mēs esam šai pasaulītē, Dievs dos vēl vienu iespēju. Un Dievs dod vēl vienu. Bet tik ilgu laiku staigāju, žēlojoties un čīkstot, man nekā nav. Ir. Jūs esat bagāti. Ļoti. Jums ir saknes, jums ir mājas, jums ir dzimteni un jums ir valsts. Paldies Ukraiņiem, kas sargā arī mūsu brīvību. Un tāpēc mēs viņus atbalstam. Jau tas vien, ka mēs to dvēselē un ar karogiem, tas ir milzīgs spēks un viņam to spēku dod. Un tajā pašā laikā, jo vairāk mēs dodam citiem, jo vairāk ir mums. Tas ir visuma likums. Tas ir Dieva likums. Un paldies Dievam, ka šeit, manā zemītē, lielākā daļa to sāka saprast. Es tiešām jums visiem varu pateikt, es arī ar jums lepojos. Adam.